Arī Kurmāles pagasta vārdu pir vieta Latvijā, kur šodien pulcējās cilvēki, lai atcerētos padomju okupācijas varas noziegumu pretlikumīgu cilvēku aizvešanu uz Sibīriju. Viens no viņiem ir Ikars Strautnieks. 1949. Gada 25. Martā viņam bija 13 gadu, kad ļaunums dzīves sapņiem pārvilk svītru. Viņš palīdzēja iekārtot piemiņas vietu, kur savas dzīves un visas Latvijas vēstures traģēdiju piemiņ stādot pirmos pavasara ziedus. Turpina Ieva Benfelde no Skrundas televīzijas. Dzīvīte, dzīvīte, šūpojos tevī. Tā uz savas mīļās sievas ainas 25 gadu jubilejā dāvinātā akordeona spēlē Ikars Strautnieks. Un tā ir dziesma par viņu pašu. Arī viņš šūpojas dzīves viļņos, kur prieka mirkļi mījušies ar sāpīgiem zaudējumiem. Siema mūžībā aizsauk jau pirms 13 gadiem, arī abi bērni vairs nav šai saulē. Bet 25. Marts viņa ģimenes vēsturē ierakstīja neizdzēšamu likteņa pavērsienu. Ikaram bija 13 gadu. Viņš tika izsaukts no angļu valodas stundas. Es jau varēju izmukt ar godīgi sakot. Man beigās tas uztraukums bija, es teicu, uz tualeti aizgājis. Es aizgāju tajā, toreiz laukā bija bērni tualeti. Bet es domāju, māte vien pati mājās. Ikars saka, kad kļūst pavisam slikti, tad labākās zāles ir mūzika. Vairāku instrumentu spēli viņš apguvis Sibīrijā, pašmācības ceļā, bet to mācīties profesionāli viņam liedza. Jau 13 gados Ikars sāk strādāt, jo skolā grūti gājis ar krievu valodu. Tur bija dārzniecība, ābelītes sastādītas, kā ir, zinu, un apstrādāt vajadzēja. Ar ko? Ar buļļiem piekabināts ecēš, zinu, un par tām starpām vajadzēja ecēt, nezāles ārā likvidēt. Sibīrijā viņš sastaps arī savu mūžu mīlestību, Aina no Iecavas, kuru dokumentu trūkumu dēļ nav varējis aprecēt. Vien tad, kad jau pasaulē bija nācis pirmais bērniņš, to izdevies nokārtot. Un aizbraucu uz to ciemu, zinu, reģistrēt, un tā sekretāra bija pazīstama. Viņa saka, nu, krieviet ar Ikar, viņa teica, bet kā tas būs? Viņa teica, meita būs uz sievas uzvārdu un tā, zinu. Datus, kur dzīvo un gads, es teicu, nu, es zinu visu. Un fiktīvu rakstīja augšā. Es braucu mājās ar dzimšanas apliecību, laulības apliecību. Savas tēva mājas Bērzulējas tagadējā Kurmāles pagastā Ikars atguva 90. Gados. Viņš strādājas meliorācijā un nereti gadījies no zemes izcelt lielus akmeņus. Tā viņš palīdzējas iekārtot no savas mājas netālu esošo piemiņas vietu Vārdupē, kur sapulcēja izvedumos cilvēks pirms ceļa uz Skrundas dzelzceļa staciju. No 25. martā te tiek stādītas sniegpulkstenītes. Ideja to veidot kā daļu no piemiņas pasākuma radās Latvijas simtgadē toreizējai kultūras darba organizatorei Inetei Megnei ar cerību, ka ar laiku te būs balts lauks. Bet Ikars ar sniegpulkstenīšu vai zilo vizbulīšu stādiem te nācis katru gadu. Ja nebūtu dzimtenu, nebūtu piemiņas vieti, katram sirdī, man liekas, tas ir. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.